Labdien! Jā, jā, tieši tu, ja skaties šo video. Vēlos tev tikai nodot informāciju, kura patiesībā var pilnībā izmainīt tavu dzīvi. Vai zini, kas ir Ubuntu? Tā ir atnākusi no tālās Āfrikas, un tur dzīvo cilvēki daudz sarežģītākos apstākļos, kā mēs, eiropieši. Tieši tādēļ viņi saprot, ka neviens viņiem nepalīdzēs, izņemot viņus pašus. Un tieši no šejienes nāk šī unikālā kustība, kurā darbojās tikai brīvprātīgie, kuri vēlās palīdzēt citiem, kuri vēlās palīdzēt sev, savai ģimenei un saviem mīļajiem, uzlabot tātad dzīvi un dzīvot labāk. Šeit nebūs biznes un šī nebūs kompānija. Šeit nebūs ne prezidenta, ne direktora, ne broker, ne pārdevēju. Šī ir unikāla dāvināšanas kustība, kurā dāvanas tiek nosūtītas pēc algoritmā izvēlētajiem cilvēkiem. Un pateicoties šim algoritmam, pēc dažiem algoritma cikliem, tu esi jau dāvanu saņēmējs. Jā, tieši tik vienkārši dod un saņem atpakaļ no rokas rokā, no sirds uz sirdi. Šinī kustībā cilvēki dalās tikai ar ļoti pozitīvu enerģiju, un tādā veidā šī enerģija vairojās, cilvēki kļūst daudz priecīgāki, daudz laimīgāki, cilvēkiem mainās dzīves, ja? Un tieši pateicoties šai kustībai, ir savas dzīves izmainojuši jau vairāk kā miljons cilvēki, jo kustība darbojās jau 11 gadus, bet no 2022. Gada janvāra tiek izmantots pilnībā jauns algoritms, kas darbojās internetā, un pateicoties šim algoritmam, 5 mēneša laikā ir pievienojušies jau vairāk kā 300 tūkstoši cilvēki. Netici, ka tas strādā, tad pamēģini. Kas ir īsti naudas enerģija? Par to tiek runāts tieši tik daudz. Varbūt tieši šī ir tava naudas enerģija, varbūt tieši šī kustība ir tava naudas plūsma. Tad vienkārši pajautā vairāk informāciju, noreģistrējies un sāc darboties. Un lai tev izdodās, lai izdodās mums visiem, un laipni gaidīts mūsu kustībā. Uz drīz redzēšanos un burvīgu jauku dienu. Atā un visu to labāko!